Balti sniegota diena, azartiski sportisti un harizmātiski suņi. Tas ir pasaules kausa posms, kamanu suņu sportā, kas šoreiz nu jau ceturto reizi notiek Madonā. Vienlaicīgi tas ir arī Latvijas ziemas čempionāts. Trasa bija laba. Ļoti forša, ātra, tāda daži kalniņi tādi trakāki, bet viss ir okei. Okay. Sniegs varbūt biški pamīkstu, tā kā viss ir kārtībā. Pirmo reizi uz tādiem kalniem vispār. Es pats no Jelgavas esmu. Slēpoju ļoti reti. Šitā ir kā desmitā reize. Viens kritiens bija suni kopā pašā sākumā, bet ļoti apmierināts, ļoti interesanti aizraujoši. Ātrums lielāks ir. Patīkam. The track was easier than last year. Trasa bija vieglāk nekā pagājušajā gadā. Daži lielie kalni bija izņemti, beigu posms tāpat bija grūts, jo bija jātiek garām pieciem konkurentiem. Mans pirmais suns bija Malamuts. Sāka pielīties sadzinsībās iepatikās, bet izrādījās, ka Malamuts sprintā ir pārāk lēni, tāpēc tagad ir Huskies. Sacensībās skijoringā, kamanās, minipūlingā un stafetē ar biatlona elementiem piedalījās vairāk nekā 50 dalībnieki no Lietuvas, Latvijas un Igaunijas. Citreiz plaši pārstāvētā Krievija šoreiz izpalika. Savukārt daļa citu valstu dalībnieku šajās dienās piedalās pasaules čempionātā, kas norit Zviedrijā. Taču neraugoties uz to, dalībnieku skaits bija pat lielāks nekā pērn. Daudzi dalībnieki ir pirmo reizi vispār ziemas sacensībās saņēmās un atbrauc uz šajien, par ko mums ļoti liels prieks. Dēļ tā mēs mazliet vienkāršojām trasi, uztaisījām viņu nedaudz mazāk tehnisku, cik nu Madonā tas ir iespējams. Es domāju, ka tas bija pareizs lēmums, jo visi dalībnieki ir apmierināti, priecīgi un tas ir galvenais. Huskies, Malamuts, vācu izspalvainais putnusuns vai cita šim sportaveidam piemērota šķirne, tas nav būtiskākais, uzsver dalībnieki. Pats svarīgākais ir mīlestība pret suni. Tas ir dzīvesveids. Mēs iemīlējām suņus un ar to tas arī sākās. Tas ir vienkārši dzīvesveids. Mēs esam priekš suņiem, nevis viņi priekš mums. Mums pašiem pieder 26 sunīši. Pusīte no tiem ir adoptēti. Cilvēki nav tikuši galā vai izmetuši vai atdevuši patversmei. Mēs esam viņus paņēmuši un mēs nodarbojamies ar sportu, lai parādītu, ka jebkurš suns var nodarboties arī tas, kas ir pamests, ka viņam ir otrā iespēja strādāt tā kā pienākās kamanu sunim. Daudzi mums ir jautājuši, vai tā nav suņa mocīšana un kā tas viss notiek, bet mēs suni nekad neesam spieduši skriet, viņiem tas ļoti patīk un viņi bez tā pat īsti nevar. Tad, kad pieliec suni priekšā, un nav svarīgi vai slēpo, vai brauc ar riteni, vai skrien, caur to pavadu pilnīgi jūti visa suņa emocijas un suns jūt arī tavējās. To pat nevar īsti paskaidrot, tas ir jāizmēģina pašam. Šobrīd Latvijā ir reģistrēti 8 kamanu suņu klubi, apvienojot vairāk nekā 300 biedrus, taču kopumā šim sporta veidam pievērsušies krietni vairāk cilvēku. Drustiņ trākam ir jābūt. Un, protams, jāpārzina suņus, jāsaprot, jādarbojas ar viņiem kā ģimenes locekļiem, tad viss sanāks. Jūsu ģimenē cik ir? Mūsu ģimenē dot kepu ir 21 suns pašlaik. Jums pašiem ģimenē? Jā. Arpēc, kā jums tiekat ar visiem viņiem galā? Vienkārši, viss kārtībā, nav nekas traks. Elementāra mīlestība, vai ne? Mīlestība pret to, ko tu dari, mīlestība pret suņiem un tas, ka tā ir, tā nav tā, ka jāsagaida, bet viņam vienkārši ir. Tu vari būt brīvs kā vilks, kas brīvi balda dzīvi un nepadodās pasauliskajiem stereotipiem. Jāuzsver, ka īpašu sajūtu notver arī ikviens, kurš ieradies uz sacensībām kā skatītājs. Suņu saimnieki ļauj savus sacīkšu biedrus gan fotografēt, gan samīļot. Nu, es šeit esmu pirmo reizi un man ļoti patīk sunīši. Šī tāda diena nedrīkst laist garām. Aktīva atpūta, cilvēki, draugi visapkārt, prieks kādi aktīvi suņi un arī saimnieki nu, skrien tā, ka tur zip kājas, ja? Lai tikai sunīšiem būtu vieglāk. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RedTV.